Laiks vēl kādam muzikālam brīdim. Pie mums ciemos grupa Citi zēni, kas laiš gaisā savu jauno singlu Vecumdienas. Un piesaka ar to arī savu topošo albumu. Jā, nu Vecumdienas varēja tātad, ievērtēt jau zelta mikrofonā, bet nu tāpēc arī klips, kuram ir absolūta televīzijas pirmizrāde. Rāda tieši šorīt, bet Citi zēni ir šeit pie mums. Labrīt! Brigāni vēl izskatīties. Jā, nu to grimu, kamēr dabūju nost, bija grūti, bet visu dabūt nost, un tagad var atkal pusēt. Pēc brīža skatīsimies arī klipu, bet vispirms pastāstīt varbūt... Vecumdienas, jauni vēl sprigani šaļi, būtu jāatdzied par meitenēm, par ballītēm. Kādai tāda tēma? Mēs vakardien skatījāmies tieši panorāmu, sapratām, vārds panorāmai svētki ir 65. jubileja un likās ātri jāuzrakst dziesmu, bet līdz vakaram mēs nepaspējām. Tāpēc mēs nolēmām to, ka mēs nāksim šodien jūs apsveikt 65. jubilejā kopā ar jaunu dziesmu. Ja? 65. jubilejā Lielā TV panorāmai. Mēs noliksim godu vietā, par to nešo vietīsim. Vispār mēs mainam šobrīd savu kādo maizes pret ievārījumu taisīšanas aparātiem. Un ir laiks padomāt par to, kādu mēs būsim veci. Patiesībā šās dziesmas ideja radās tajā brīdī, kad mēs bijām visi kopīgi nometnē. Es biju ar kaut ko bišķīts apslims. Man bija tāda saujiņa ar tabletēm, man likās bāc. Tas tuvojas. Jā, nu bet kādi tad jūs būsiet? Tad, kad būs Vecumdienas, par ko dziedāsiet? Par trīs runčiem? Nē. To mēs pārbaudīsim sesdien jau, jā. Sesdien mēs esam atgriezuši arī vecas tradīcijas. Prezentācijas pasākumu mēs taisīsim. Klubā biedrība. Ar īpašiem viesiem. Dziedāsim trīs runčus un tā tālāk tajā projām. Bet vispār, man liekas, ka klipā visu var ļoti labi redzēt to, kādu mēs ceram, ka mēs būsim to, ka būs joprojām koncerti un to, ka mūsu fani novecos līdz ar mums. Tur bija vislabākā daļa klipam, ir tas, ka mēs dabūjām sastrādāties kopā ar Pierīgas un Rīgas senioru deju kolektīviem, kas ir laikam visgaišākā auditorija, kādu vien ir iespējami. Jā. Nu, tāpēc šī pieteikuma es domāju, ka skatāmies. Skatāmies klipu. Negrib būt vecs. Konservi, TV programma un maz dārziņā stādi. Taču tici vai ne, bet arī mēs reiz būsim stereotipiski pensionāri. Nevis jauni un bagāti, bet veci un bagāti. Un kāpēc gan nebagāti, ja iekrājumi glabāt? Siltumnīcā tomāti, pēc vasarnīcā banāni. Nodziedāt salāti, aranžījā balāti. Zēni un antikvāri, mūzeja eksponāti. Uz deguniem okulāri. Draugos ar aptiekāri Krustvārtu Mīkls un Sudoku kaudzi Mums piestāvēs, kad būsim vecākā paudze Paliks eksistence un inteligence Diemžēl var būt arī impotence Neviens Negrib būt vats Laiks skrien Bet esmu tāds pats Bet balerītēs vēl mūsu asinīs Tik līdz pensiju mums ieskaitīs Pašos vaļā līdz tam, kad uzaustrīts Esim teju uz teras, no izējumās tasīts Un uzdarsim no blašīts, kamēr izlasīsim avīs Mīlēšu katru tavu krociņu un grumu Mīlēšu pat, ja būs apaļ dabū Neviens Negrib būt vats Laiks skrien, bet tas būt tāds pats. Neviens negrib būt vats. Lai skrien, bet tas būt tāds pats. Neviens, negrib
Nu, man liekas, ka ja ļoti enerģiski. Ja šāds vecumdienas, tad nav nekādu vainu novecot. Jā, bet jūs minējāt tātad seniors, kuri nāca jums talkā un palīdzēja klipa filmēšanas procesā, ka vienu no gaišākajiem cilvēkiem, ko esat satikt. Superīgi. Man liekas, ka visiem skaidrs to, ka šogad ir tas dziesmu deju svētku gads, un tad senioru kolektīvu, ko viņi izvēlās darīt, viņi ierodās. Un mums nedaudz ir ievilkusies filmēšana tajā brīdī. Viņi izdomā, hei, tagad ir īstais brīdis, lai iziet cauri visām obligātā repertuāra dejām, bet, lai būtu interesanti, mēs mainīsim puišus un meitenes no dažādiem kolektīviem, saliksim kopā. Iziet cauri visām repertuāra dejām, un tad tālāk ir pagaidi, bet ir arī koriem repertuārs. Izdziedam šito cauri vēl. Tāda ballīte nebija redzēta. Jā, ļoti labi. Un, man liekas, tas ir arī tas, varbūt, uz ko ir mēs ejam. Ir ko pamācīties, vai ne? Jā, to, ka tas ir tas, kā mēs gribam pamācīties būt. Ar šo dziesmu jūs arī tā kā ieskandināt savu jaunu albumu, kas nāks klājā rudenī. Varbūt var nedaudz noraksturot, kāda raudi šī jauna albuma muzikālā un stilistiskā tematika. Tā kā šajā dziesmā vai? Tas viss vēl būs. Kad nāks tuvāk, tad mēs par to ziņosim, bet tātad jūs atgriežaties pie tradīcijas, ieskandināšanas pasākuma, ballītes. Jā, tātad. Kāds dreskots? Dreskots ir tātad latviešu vintāža. Jā, latviešu vintāža, kas ir stilīgais veids, kā pateikt, vecāki jāsaģērbjās. Un tiekamies sestdien, 18:00 vakarā. Klubā biedrība, tur būs bingo vakars, ir sagatavota speciāla ēdiena, jā, kā piemēram siļķu kažokā, tā tālāk tajā projām. Uzstāsies arī pirmo un vienīgo reizi būs pasaules debija grupai Citi senči. Tev dzirdēju, ka Citi veči spēlē. Citi veči arī, nu viņi mainīsies savas. Es gribu redzēt, ko viņi tur darīs. Nu, ko klausieties, man liekas, ka ballīte būs nu tāda pamatīga vismaz līdz pirmajiem gaļiem. Jāizredzē vecvecāku skapis un jāiet. Paldies, ka šorīt atnācat pie mums. Paldies, ka uzaicinājāt.